9. jūnijā videokonferences formātā notika Daugavpils cietokšņa saglabāšanas un attīstības padomas kārtējā sēde, kuras laikā tika pārrunāti jautājumi par vairāku vēsturiskajā zonā esošo nekustamo īpašumu turpmāko likteni. Par galvenajām apspriedes tēmām kļuva cietokšņu hospitāļa un vēl pērn izpirktās divstāvu kazarmas attīstības iespējas. Potenciālais investors izteica vēlmi izveidot uz kara hospitāļa bāzes piedzvaigžņu viesnīcu ar spā, medicīnas un sporta centru pakalpojumiem, vienlaikus saglabājot kompleksa vēsturisko autentiskumu. Šis objekts, kura platība pārsniedz 10 000 kvadrātmetru, nav izmantots kopš 1994. Gada, un tā iepriekš veiktajai arhitektoniski mākslinieciskai inventarizācijai jau ir beidzies derīguma termiņš. Nu, izskatot vakar padomes sēdu šī jautājumu, mēs tā kā ierosinājam, lai potenciālais investors apmaksātu šos darbus, jo ja viņš tiešām ir reāli noskaņots uz ieguldījumiem šajā milzīgajā un ļoti nozīmīgajā ēkā, tad principā viņam ir jābūt gatavam izstrādāt šādu veidu dokumentāciju, kas ir pirms projektēšanas dokumentācija, bet tā ir obligāta. Neskatoties uz to, ka 2010. Gadā laikam bija izstrādāts iepriekšējais būvprojekts, tam jau ir iztecējis derīguma termiņš. Un šajos 10 gados, protams, droši vien, ka ir pazaudētas kaut kādas kultūrvēsturiskās vērtības vai nu ir pasliktinājis šīs ēkas tehniskais stāvoklis. Situācija ar kazarmu, kas atrodas iepretim zonālajam arhīvam, ir nedaudz atšķirīga. Objektu jau ir izpirkusi vietējā firma, kura plāno izremontēt šo ēku, izveidojot apartamentus un viesnīcu. Tomēr, gatavojoties remontdarbiem, atklājās, ka ēkai jānodrošina pietiekamas jaudas elektrības pieslēgums. Savukārt, cietoksnē esošās apakšstācijas nav paredzētas tam, lai šajā teritorijā parādītos jauni lieli patērētāji. Padomes locekļi nonāca pie secinājuma, ka šāds uzdevums jārisina kompleksi, domājot arī par citiem pieslēgumiem nākotnē. Pateicoties jaunā īpašnieka ierosinājumiem, tas tiešām jautājums par iespējamiem pieslēgumiem, par pieejamiem inženieru tīkliem ir aktualizēts. Jo mēs redzam, ka vairākus gadus atpakaļ sadalas tīkli ir modernizējuši savas dažādas apakšstācijas, bet tīri tehniski šobrīd būs grūti pieslēgt visus šos jaunus objektus. Tāpēc ir jāaktualizē jautājums par šo inženieru tīklu pieejamību un jaudas palielināšanu un iespējams, kā arī elektrisko un to apakšstāciju modernizēšanu. Pēdējo pāris gadu laikā Daugavpils cietoksnī ir notikušas nopietnas izmaiņas nekustamā īpašuma tiesību ziņā. Daži objekti, kā piemēram ēkas Mihaila ielā 10, Nikolai ielā 2 un citas, tika iegādāti no pašvaldības vai no valsts nekustamiem īpašumiem. Tajā pašā laikā daži objekti ir pārgājuši pašvaldības īpašumā vai atrodas pārņemšanas procesā. Celtne Mihaila ielā 2, pirmā bastiona zona un citi. Notiek arī aktīva vēsturiskā nekustamā īpašuma pārpirkšana starp fiziskām un juridiskām personām. Tas viss liecina par investoru pieaugošo interesi par šo pilsētas daļu. Sižetu sagatavoja Daugavpils pilsētas domes sabiedrisko attiecību un mārketinga nodeļa.